Labrīt. Nu, jo tuvāk finiša taisnē mēs esam, jāsaka, gaidot tātad nodokļu darba grupas piedāvājumu, jo lielāka nepacietība urda daudzus iedzīvotājus un gribas uzzināt, nu, ko tad īsti šī grupa piedāvās. Tomēr vienlaikus jau atsevišķi paziņojumi jau publiski ir izskanējuši, kaut vai tas pats Ašrādena izteikums par to, ka iespējams vajadzētu celt PVN par 1%. Jūs esat bijis klāt regulāri šajā darba grupā visās tikšanās, kas ir pusotru divus gadus noticis. Kas šobrīd notiek? Cik daudz vēl nezināmā ir, kad mēs kaut ko uzzināsim nu, par piedāvājumu? Jāsaka tā, ka tas, kas notika šonedēļ, faktiski bija pilnīgi negaidīti. Bet, lai nu, izstāstītu, kādas esošā situācija droši vien jāpieskarās nedaudz vēsturē, tātad kā bija jābūt. Jā, pusotru gadu, apmēram, mēs katru nedēļu sociālajie partneri, uzņēmēji organizācijas, finanses ministrija, koalīcijas partneri, finanses ministrijā sēdējām, bija saplānos, ka katru no nodokļiem mēs iziem cauri, apskatāmies, kāda viņa konkurētspēja, kādu mēs pret pārējām Baltijas valstīm, pret citiem, kā mēs gribētu mainīt, kā finanses ministrija redz to. Tamlīdzīgi, un tad bija tā diena šī nedēļā, kad vajadzētu salikt kopā visus šos nodokļus un finanses ministrijai prezentēt to vienu vai divus, trīs scenārijus, kādus mēs varētu, teiksim, tālāk virzīties, apspriest viņus, vēlreiz pārēķināt, kas ir jāsamazina, kas ir jāpaceļ. Tā kā izsijāt finālistus, teiksim. Jā, nu, teiksim, faktiski, jā, dabūt to versiju, pie kā tālāk strādāt, un tad jau tuvākajās nedēļās nofinalizēt. Pamatmērķis, kas bija uzstādīts, protams, tas ir darbspēka nodokļu sloga konkurētspēja, lai mēs nebūtu dārgāki kā Igaunijā un Lietuvā, un mēs veselu rindu arī kompensējuši pasākumus, nu, piedāvājām no savas puses, ja, teiksim, kā mēs varētu šo nodokļu ieņēmumu daļu varbūt, teiksim, palielināt un tamlīdzīgi, bet atnākot uz sēdi šo trešdien, jāsaka tā, kad bija pilnīgs pārsteigums mums, kur mijās ar izmisumu vai dusmām, vai vilšanos, jo finanses ministri iesāka sarunu un sanāksmi ar to pastāstot, cik grūti šobrīd ir ekonomikā Lietuvā, Igaunijā un Beļģijā, un paziņoja to, ka mūsu budžets arī šobrīd budžeta ieņēmumi un plāni ir diezgan švaki, un mēs neko nevaram šobrīd mainīt, gaidīsim labākus laikus. Bet šie argumenti tagad pirmo reizi tādi izskanējuši? Jā. Nedēļas laikā kaut kas notika. Nedēļa atpakaļ mums viss vēl bija pēc plāna. Mēs bijām saplānojuši runāt, saplānojuši skatīties un apspriest šos modeļus. Un faktiski šobrīd viss ir apstājies un pilnīgi neizskaidrojam, kas šādu lēmumu pieņem, kas ir pa nedēļas laiku noticis, kāpēc divu gadu darbs ir vējā. Bet ir pat, nu, tā kā nav nojausma, vai tomēr ir nojausmas, no kurienes tas ir nācis kaut kāds tāds ārējs spiediens, nezinu, mūsu pašu citi likumdevējs vai no kurienes nācis šis signāls, ka jāpastādina. Skaidrs, ka mēs bijām ļoti vīlušies visi, sadarbības partneri un sociālie partneri, kas tur bija, un sākām nedaudz tomēr skaidrot, zvanīties riņķī, nu, kas šādu lēmumu pieņēms, jo īsti mums neskaidrojums. Skaidroja tā, ka nu, finanses ministrija, ka vienkārši nav labākie laiki kaut ko darīt. Ja gaidīsim, kad ekonomika uzlabosies. Ekonomika pat pa sevi nekad neuzlabojas. Viņi uzlabo cilvēki, uzņēmēji un tam līdzīgi. Un priekš tā ir vajadzīga nodokļu maiņa. Mēs apzvanot koalīcijas partnerus pārējos ZZS un progresīviem konstatējam, ka visdrīzāk kājas šādam lēmumam aug no pašvienotības, jo arī viņi nebija parasti bija tā, ka pirms šīs sēdes viņiem bija politiskajā lokā sarunas, un vienotība nebija tajā nedēļā ieradusies pat uz šo sēdi. Kas bija tas, kurš to paziņoja? Tas bija pats ministrs? Ministrs, jā. Un jūs prāt, arī vienotība ir tā, kas tad arī mudinas par šādu soļus? Jo? Kas tieši? Pagaidām mums tā liekas. Ja? Tāpēc mums ļoti gribētos dzirdēt skaidrojumu vai no finanses ministra godīgu skaidrojumu, kas ir šādu lēmumu pieņēmis, kāpēc mums šobrīd šī tālākie procesi ir jāapstādina. Vai tā ir premjera? Un visādā ziņā, teiksim, mēs skaidrs, ka no sociāla partneru puses mēs pirmdien, otrdien nāksim kopā un runāsim vēl par šiem jautājumiem. Gan ārvalstu investoru padomu, gan LTRK, gan LDDK runāsim, kāds mums būs tālākie mūsu rīcība un soļi. Bet mēs viens pilnīgi skaidrs, ka mēs uzstāsim tālāk, lai mēs turpinātu šo nodokļu scenāriju veidošanu, izstrādāšanu un pie kaut kā nonāktu. Jo nav normāli, ka labos laikos mums saka, ka nodokļu sistēma nav maināma, jo visiem naudas pietiek, visi labi. Sliktos laikos, tad, kad ir nepieciešams teikt izmaiņas un nepieciešams ekonomiku restartēt, mums saka, mēs to nevaram darīt, jo ir slikti laiki.
Ja? Tā mēs iesim pilnās parā, ja mēs neko nemainīsim un paliksim tā kā šodien ir, mēs iesim ekonomikas kolapsa virzienā. Nu, tas skan visai, es teiktu, biedējoši. Jautājums, vai Saeimas finanšu un budžeta komisijas vadītājiem Jānim Reiram arī šajā kaut kāda loma ir? Es saprotu, viņš arī tur ir klāt. Vai no turienes varbūt nāk kaut kādi aizdomu līmenī mēs tikai varam teikt jā, bet nu, tas būtu jāprasa viņiem. Tāpēc mēs arī vēršamies, ja vērsīsimies arī pie premjeras, ja teiksim, jāsaprot, vai tas ir viņas lēmums. Ja tas nav viņas lēmums, tad mēs lūksim tomēr vai pieprasīsim uzdot finansu ministram tomēr turpināt darbu. Jāsaka tā, ka šī sanāks beigās, ka mēs izrādījām pamatotu sašutumu, tomēr mēs vienojāmies, ka mēs tomēr turpināsim kaut ko darīt līdz 3. jūlijam un tamlīdzīgi, bet jāsaprot tā, ka ja to negrib darīt vai ir iekšēji pieņemts lēmums, to jau var darīt un runāt, bet rezultāti nebūs. Līdz ar to mēs uz savām pozīcijām uzstāsim, mēs uzskatām, ka šobrīd ekonomikā nodokļu sistēmā ir jāpanāk konkurētspējīga likmes un pasākumi, un pie tā arī turēsimies. Pie Siliņas jūs vēl neesat vērsusies, bet grasāties to darīt. Jā, jā mēs nākamā nedēļa sākumā sanāksim kopā visi sociālajie partneri, nu, droši vien darīsim to kopīgi. Ja? Ja jums tika norādīts, ka gaidīs labākus laikus, ko tas nozīmē? Ir kāds termiņš kaut kas tika minēts? Jā, bija runa par to, kad skatīsimies rudenī, kad būs jaunās ekonomiskās prognozes, varbūt rādīs viņas labāku perspektīvu. Ja? Nu, tā ir vispār absolūts ūdens un muļķības, ko runāt, jo mēs sakam, ka ekonomiku veidojam mēs. Prognozes paši nerada labākus laikus. Ja? Un mums šobrīd ir visiem arī varbūt nepopulāri lēmumi jāpieņem. Mēs jau sakam, ka mūsu piedāvājumā pa nodokļu sistēmas maiņa nebija tikai prasība samazinām nodokļus. Bija prasība un piedāvājumi, kā kompensēt šo ienākumu samazinājumu. Skaidrs, ka tur līdzsvars būtu jāsaglabāja. Kurā gadījumā? Vai tas PVN celšanas jautājums, kas ir druski iezīmējies publiskajā telpā, tas varētu būt bijis arī kontekstā ar šī darbspēku nodokļu kā konkurences veicināšanas mehānismu, samazināšanas dēļ kā kompensējošais mehānisms? Kā viens no iespējamiem risinājumiem, jā. Uz kādu periodu mēs izskatījām tādu versiju vai teicām, ka ja galīgi, tas ir kā gala versija, ja galīgi nav iespējams, teiksim, nokompensēt visus šo ienākumu samazinājumus ar papildus darbspēku iesaist darba tirgu ar ēnu ekonomikas samazināšanu un tam līdzīgām lietām, tad PVN varētu būt kā opcija, bet nebija trakākais ir tas, ka mēs nelīdz kādam scenāriju apspriešanai nenonācām. Bet tie varianti, kas pirms šķiet jau, nezinu, pirms nedēļām vai pirms mēnešiem izskanēja, ka ir bijuši kādi 11, ja, tie scenāriji. Jā. Tad kas bija tas plāniņš varbūt, tad, kas tagad es saprotu šonedēļ nobrucis, tikt līdz kādam vienam, diviem, trim scenārijiem un tā, to likt uz politisko vērtēšanu. Tie 11 scenāriji bija tikai par darbspēku nodokļiem. 15. Tad bija plāns, kad saliek darbspēku nodokļu, mēs paņemam šādu PVN šādu likmi vai atstājam vai mainam mazajā nodokļa režīmā tādu un tam līdzīgi nekustām. Tā saliekam kopā un izstrādam 3-4 tos kombinācijas, kur ekonomikā nav ļoti liels kritums nodokļu ieņēmumos valsts, kurā ekonomika tiek aktivizēta, teiksim, lai viņi būtu konkurētspējīgi, lai uzņēmumi attīstītos, lai cilvēki saņemtu vairāk, nekā viņi šodien saņem. Ja? Un tam līdz bija jāsaliek tas kopā un jāsāk strādāt pie vienu otru vai scenāriju apspriešanas. Bet, diemžēl, tas pagaidām nenotika. Turpināsim spiest. Tieši tā rokas bremes šobrīd norauta jūsu šī brīža plāns. Tad, saprot, darbojaties līdz 3. jūlijam. Vienlaikus uzrunājat arī premjeri. Vēl kaut kas jūsu plānā, kā tad nu, neļaut apstāties šim vilcienam, kas jau iekustējies, tomēr bija. Mūsu iespējas ir šādas. Mūsu iespējas ir spiest publiski. Mūsu iespējas ir uzrunāt premjeri un noskaidrot vai vismaz panākt, lai pasaka patiesību, kāpēc šāda lēmuma tika pieņemta. Un ja mēs redzēsim, ka šī sadarbība nenotiek, mēs jau arī kā uzņēmēji vērtējam savu laiku. Mēs tiešām divus gadus gandrīz pacietīgi, nepopulistiskām metodēm prasījām, strādājām, runājām, pārliecinājām. Vienkārši tas nonāks pie tā, ka mums arī mēs savu laiku vairs neveltīsim šādiem procesiem, un tad lai ekonomika pat tiek ar sevim galā. Nu jā, un tas savukārt ir tāds demotivējošs notikums. Nu, diemžēl tas šobrīd uz to liecina. Ja tā nedara, un tiešām jāsaka, ka mēs no uzņēmēju puses un organizāciju puses bijām ļoti tādi konstruktīvi. Ja mēs negājām, todiet mums visu lētāk, un mums nekas tālāk neinteresē. Un ja pretī, teiksim, tam nav attieksmes un nav konstruktīvs, nav izskaidrotas pat lietas, kāpēc pieņemt tiek lēmumu, tas ļoti demotivē tālāk strādāt.
Kā jūs jūtaties? Jūs to vērtējat? Jūs varat arī teikt, ka izsakāt šādā veidā neusticību valdības vadītājiem, tieši šajā darbu grupā strādājošajiem? Ne, saprotiet, es nevaru droši vien apgalvot par izteikt neusticību. Mēs esam vīlušies esošajā procesā, kā bija noticis un kas notika šonedēļ, bet mēs gribētu pirmkārt skaidrojumu. Ja, kāpēc? Jo, nu, varbūt tam ir, nezinu, varbūt kāds Ašrādina kunga ģimene paņēma gūstā un tāpēc viņam lika šādas lēmumus ātri pieņemt, ja es jokoju, bet nu, tam ir kaut kāds skaidrums. Tas nevar vienas nedēļas laikā notikt pēkšņi, teiksim, apgriezties viss savādāk. Ja? Un kad mēs dabūsim skaidrojumu, mēs ceram, ka iedosim. Tas būtu vismaz godīgi no valsts puses pateikt. Mēs pieņēmām šo lēmumu tāpēc, ka... Varbūt viņš ir skaidrojums, kur mums apmienās, kaut vai mēs nepiekritīsim tam, jo mēs uzskatām, ka grūtos laikos šobrīd ar ekonomiku nav labākie laiki, ka grūtos laikos ir labākais laiks pieņemt lēmumus, mainīt kaut ko un sabiedrība arī to saprastu. Mēs uzņēmēji to saprastu, jo ne visi lēmumi šajā gadījumā varētu būt populāri pa nodokļu teiksim, sistēmu. Vai tas būtu kādu atvieglojumu samazināšanu, vai tas būtu tas pats PVN? Es nesaku, ka viņš būs un kā viņš būs. Ja, bet versijas tiks skatīts.